Lai dziesmu un deju svētkos dalībnieku pulks ar gadiem nesaruktu, bērniem jau no mazotnes jāļauj izjust sadejošanās un sadziedāšanās prieku. Par to pārliecināt šo tradīciju kopēji Kuldīgas novadā un tāpēc rīko mazos novada svētkus, kad uz skatuves kāpj bērndārznieki. Tur viss ir kā lielajos svētkos, īpaši sagatavots repertuārs, mēģinājumi un, protams, gājiens. Un nevienam vien ķipram šīs bija pirmās dziesmu un deju svētku sajūtas. Un turpina Ieva Benefelde no Skrundas televīzijas. Mazie dziesmu un deju svētki Kuldīgā sāks ar svētku gājienu. Mazie tāpēc, ka tajos piedalās bērndārznieki, gan 5 un 6 gadnieki, gan tautas deju, gan mūzikas kolektīvi. No 23 Kuldīgas novada pirmskolas izglītības iestādēm gandrīz 500 bērnu. Un kā jau svētku gājienā, skan dziesmas, smiekli, ik pa laikam bērni atņem garām gājēju sveicienus. Šādi svētki Kuldīgā jau kļuvuši par tradīciju. Šis ir mans izlolots pasākums. Jau no pašiem pirmsākumiem, jo es gribu visiem pierādīt, lai tiktu uz lielajiem dziesmas svētkiem, ir jāsāk no mazotnes. Viņiem ir jāsaprot, jānāk kopā, jādejo kopā, jādzied kopā, lai viņiem rastos pirmie iedīgi pirmais priekštats. Repertuārs svētkiem tiek īpaši piemeklēts, tā kā vasarā ir lielie dziesmu un deju svētki, tad šoreiz par tēmu izvēlēta došanās uz Rīgu, iesim Rīgu lūkoties. Tā tematiski sasaucas ar animācijas filmu Neparastie rīdzinieki. Dejas bērni jau sākuši mācīties pagājušā gada septembrī, dziesmas no jaunā gada. Labas emocijas ir, un mēs ļoti grūti gatavojāmies. Diezgan dejojām daudz, un diezgan daudz bija jādzied arī. Tu gribētu lielajās piedalīties? Ir tāpēc, ka tad var piedalīties vēl un vēl un vēl. Esmu priecīga, laimīga, kad es uzstājos un es smaidu skatos. Paldies vecākiem par palīdzību, ka viņi mums palīdzēja tērpus visu salikt un savilikt bērnu skaistus. Tā jau pirmkārt ir pati pieredze, jo šī ir bērnu pirmā pieredze. Viņiem nekad tāds pasākums nav bijis. Bet lai bērni katra zinātu savu vietu skatuves, līnijas un apļi veidotu skaistus rakstus, bijuši arī mēģinājumi. Es esmu ļoti priecīga. Ir iespēja apgūt to procesu, kurš notiek, un jau tādā agrā vecumā jau izstaigāt pa pēdām, lai pēc tam, kad aiziet uz skolu, tad jau zin jau vairāk un ir gatava doties uz Rīgu uz lielajiem svētkiem. Ļoti skaisti, ļoti emocionāli, jo man meita pirmo gadu piedalās šādā pasākumā un pirmo gadu arī dejo, jo viņa ir izrādījusi interesi, viņai ļoti patīk. Ja no mazotnes ieliek to visu, tad jau tālāk aiziet. Svētku sadarbībā ar izglītības iestādēm rīkoja Kuldīgas novada bērnu un jauniešu centrs. Ieva Benefelde, Lants Pešavics, Skrundas televīzija.